Labdien, godējami radio klausītāji! Radio Merkurs ēterā atkal raidījums politikas skatos un aizkulisēs. Un šobrīd mūsu raidījuma viesis ir bijušais diplomāts Valdis Krastiņš, kurš padziļināti skatījies tieši ārpolitikas jautājumus un visam nesen vēl bija Saeimas priekšsēdētājs arī padomnieks, tā kā aktīvs politikas vērotājs un starptautiskajā arēnā, un varbūt šodien sāksim ar tādiem notikumiem, kas no mums Latvijas mazliet ir attālāk. Nu pat bija Ķīnas Tautas Republikas 70. Gada diena, kā mēs zinām, Mao Cedunis kontinentālo Ķīnu iekaroja no Chiang Kai-shek 49. Gadā, un bija milzīga, teiksim, manifestācija un attiecīgi armijas demonstrācija, kas tiešām bija diezgan iespaidīgi. Tā pašā laikā Hongkonga, nu, Ķīnas ietvaros varētu teikt, zinām, demokrātijas saliņa, kurā arī attiecīgi cilvēki, nu, protestē par tām lietām, kas liekas viņu politiskās un pilsoņtiesības ierobežo un apcēp. Varbūt mazliet komentārs par šo jautājumu, jo tas ir diezgan būtiski, jo Ķīna ir aizgājis tālu priekš rūpniecībā, ražošanā, zinātnē, militārajā sfērā, tai pašā laikā parādot, kad zināmā mērā kompartija var noturēties kapitālismu vilnī. Un Deng Xiaopings kaut ko no viņa viedokļa nav izteicis tikai ķecerību, bet arī zināmu tādu, nu, evolūcijas momentu komunistiskajai partijai, kāda bijusi Ķīnā, devis iespēju. Protams, tas saistās arī ar kapitālismu, ar zināmām miljonāru iespējām un tam līdzīgi, bet vai tas ir mainījis lielā mērā tā ciļāko būtību šajā politiskajā režīmā, kas, protams, pieskata savus pilsoņus, pieskatīt vajag, bet cik tālu? Labvakar, radio klausītāji! Es no savas puses gribētu teikt tā, ka mani ļoti pārsteidza Ķīnas svinību norises. Pirmām kārtām tā ārkārtīgā pašpārliecinātība, to vārdu jau tu pieminēji. Ķīnas vadonis ar nekustīgu seju apbraukāja viss tās milzu garās parādes rindas, laik pa laikam izsaucot kādu lozungu, uz ko viņam atbildēja. Pērkondindos. Ja, un tad bija tā soļošana un braukšana. Nu, tas bija perfekti nostrādāts. Tā solis solī, eleganti. Un tad bezgalīgās tehnikas rindas. Tā bija sava veida spēka demonstrācija. Valdi, pie tam es ievēroju, zini ko? Un tas ir atzīmēts komentāros, ka tas sī, viņu prezidents, ja, priekšnieks, stāvēja tanī pašā vietā, kurā Mao Cedunis 1949. Gadā 1. oktobrī stāvēja. Tieši tajā pašā vietā. Un visi tie portreti un visi tie bija tur tā sakārtoti perfekti, taisni pēc ģīmu un līdzības. Nu, varbūt, ka maz kāds Ķīnā vairs tā tieši atceras tik precīzi, bet, nu, tā tas bija nostrādāts. Un, ja tagad apskatās militāros budžets, tad, protams, ķīniešiem vēl ir tālu līdz amerikāņu 800 miljardiem. Viņiem ir apmēram 160-180 miljardu militārais budžets. Bet tas ir otrais pasaulē. Un Ķīna ir ārkārtīgi daudz militārā ziņā izdarījusi. Un to nu šoreiz parādīja ārkārtīgi uzskatām. Man tas viss kaut kur atgādināja. Es teikšu atklāt 30. Gadu nacistu parādes. Viss bija absolūti precīzi. Visi soļi, viss tā, kā tam no vainu vajadzētu būt. Punktualitāte. Jā, reķinās ar to, ka Ķīna ir ļoti spēcīga. Ko viņi darīs ar Hongkongu? Vēl Taivana ir. Nu, Taivāna ir drusku labākā situācija. Jā, bet Hongkonga, tā ir ļoti nopietna problēma. Ķīnieši jau var tur
ar militāru varu visu to apklusināt un iebraukt iekšā un to pilsētu pakļaut. Bet tad līdz ar to arī Hongkong būs beigusi eksistēt kā tāda, kāda viņa ir tagad. Tas ir respektīvi viena no lielākām darījuma pilsētām Eiropā, pasaulē. Āzijā un pasaulē, es pārteicos, jā. Un acim redzot, to negrib darīt. Mēģinās droši vien vēl kaut ko darīt. Bet tie jaunie cilvēki... 49. Gadam viņam it kā tā attēlpa ir. Bet tie jaunie cilvēki, kas tur izgāja ārā, viņi ir izvēlējušies diezgan bīstams tāds lozungs. No ķīniešu, no Ķīnas centrālās valdības viedokļa puses. Proti, viņiem ir pašiem tagad sava himna, ko viņi ir izveidojuši savs kā rokas un pašradikālākie no viņiem tagad uzstāja, ka viņam nav ķīnieši, ka ir viņi hongkongieši. Nu, nezinu, kā tas beigsies. Man skatoties ikdienā televīzijā, redzot, kas notiek Hongkongā, man ir ļoti žēl tos jaunos cilvēkus. Jo es tā kaut kā jūtu tādu nolemtību. Ilgi tas tā turpināties nevarēs. Var jau mierīgi tagad Ķīnas vadonis it kā nereaģēt uz to, kas tur sīk provinces pilsētiņu. Un ir jau var salīdzinot ar visu Ķīnu. Bet nu, un es domāju, ka kas varbūt ir pats tas simptomātiskākais un, zināmērā, priekš centrālās valdības satraucošākais. Ķīnieši sāk dziedāt God save the Queen, Dievs sargi karalieni. Nu, tas jau ir pavisam viņiem nepieņemami. Tas ir respektīvi Hongkongas ķīnieši sāk to savās demonstrācijās dziedāt. Es personīgi nezinu, kā to jautājumu atrisināt. Un es domāju, ka īsti neviens nezinu. Bet kaut kas jau notiksies. Man katrā ziņā ir ļoti skumi skatīties. To jau es teicu, un to es varu tikai un vienīgi atkārtot. Bet par pārējo, es teikšu šā, man gribētos radio klausītājiem teikt, ka ikdienas sekojot precei un sekojot televīzijas raidījumiem dažādiem no dažādām zemēm. Sajūta tāda, kad ir iestājies kaut kāds pilnīgs juceklis. Un pat laba ne tīpaši. Te ir kaut kāda jauna, it kā jauna vēja pūš, jaunas vēsmas. Nu, tagad sāksim ar to, ko mēs te redzam ikdienās. Eiropas komisija tādu, kādu mēs viņu pazīstam, 1. novembrī beigs savu darbu. Sāksies jauna komisija, jauni komisāri, jauna politika, labāk. Es uz to nezinu atbildēt. Man, godīgi sakot, īstas uzticības lejenai nav. Jo es domāju, ka viņa pirmam kārtām ir 7 bērnu māte. Tas viņa atņems laiku. Kaut gan viņa, protams, Briselē izaugusi un ar visu to ļoti labi. Respektīvi pazīstam ar to Briseles atmosfēru ar visām iestādēm un tā tālāk runā visās galvenajās Eiropas valodās brīvi. Es domāju, ka liela nozīme būs Valda Dombrovska amatam, ja viņa apstiprinās, jo jau nav apstiprināt. Nu, es domāju, ka to tā lieta būs, kā apstiprinās. Un nelaimi tāda, ka Valdas Dombrovskas viņš ir ļoti mierīgs, ļoti precīzs, bet īstas vīzijas viņam nav. Viņš ir drusku garlaicīgs un drusku
Es baidos to vārdu teikt, bet es tomēr viņu teikšu, viņš ir parasts cilvēks. Tur būtu jābūt kam vairākam. Es domāju, tā ļoti nepatika Jean-Claude Junkers. Viņš bija diezgan bieži, un joprojām redzam diezgan bieži. Mazliet viņi līgojamies. Un šeit ar viņš Rīgā bija diezgan, ka viņš bija diezgan stipri ierāvis, un te bija tāda nepatīkama mirkļa varbūt. Nu, neveikla mirkļa, vismaz. Un tas jau vēl turpinājas. Bet viņam tomēr bija kaut kāda redzējuma un kaut kādu skatījumu. Tie varēja patikt vai nepatikt. Es domāju, ka Valdis Dombrovskis nebūs tas. Vai Lejenai būs? Nu, to tad mēs redzēsim. Es domāju, ka tas Eiropas Savienībā ir ārkārtīgi svarīgs mirklis. Šī varas maiņa. Piedevām tas sakrīt ar nākošo punktu. Par ko šeit no laikam vajadzētu gan runāt, tas ir ar jautājumu par Brexitu. Te nu tagad ir pilnīgi hamletiskai to be or not to be. Johnson kunga pēdējie priekšlikumi. Jā. Kuri īsti, nu varbūt maķenīt labāk nekā agrāk. Es domāju, ka Pēdējā žurnālā The Economist vāks bija ārkārtīgi gastprātīgs. Nu, ir visiem zinām grāmata Alīs brīnumzemē. Es nezinu, kā tas ir latvis tulkots lūdzu piedošana. Es neesmu latvis to grāmatu lasījis. Bet tur ir divi tādi dvīņu brāļi, Tvīdldam un Tvīdldī, kur vienmēr viņi ir absolūti vienādi, viens otram aplikuši rokas ap kaklu un kopīgi darbojas. Un te nu bija uz vāku nobildēti divi tādi paši. Viens bija Twitter, D, tad tas bija Trumps, un otrs bija Tvedldam. Tas bija Johnsons, un Tvedld angļu valodā nozīmē iet grīļodamies. Un arī raksti ir, es domāju, tā kā ir šis žurnāls ilgi laikas viņam sekoja gadiem, un viņi ļoti vilcinājās ilgi ieņemt kādu noteiktu nostāju. Bija jūtams, ka viņiem tas Brexit nepatīk. Un tas ir ietekmīgs žurnāls, Britu aprindās un visā pasaulē. Bet šim brīžam viņi ir pilnīgi nostājuši pret abiem šiem avantūristiem. Un es gribētu teikt, ka Johnsons ir un paliek avantūrists. Tur nu mēs nekā nevaram darīt. Un ko viņš izgudros? Es domāju, ka viņš tomēr beigās kaut ko izgudros un tas brits izdabūs ārā. No Eiropas Savienības. Nu, arī ar to būs jaunēji Eiropas Savienības vadībai un valdībai, respektīvi komisijai un komisijas prezidentam un viņu vietniekiem, jātiek galā. Tas nav nekas viegls un patīkams. Bet izskatās, ka diez vai būs tas savstarpējais kompromiss, jo tur īsti nesanāk. Tur ir kaut kas labāks. Es vairāk baidos par īriju pusi. Un vēlāk arī par to, kas tajā apvienotajā karalistē notiks, jo es domāju, ka Skotija jau visdrīzākās gribēs aiziet. Tas ir sabrukums, zināms. Tas jau ir zināms sabrukums. Es domāju, ka tā jau vairs nebūs Lielbritānija, tā būs Mazbritānija. Tas respektīvi Skotija pasludinās neatkarību un Ziemeļa Īrija šādi vai tādi par spīti lielajam britu kolonistu daudzumam pievienosies Īrijai. Jā. Es domāju, ka tāda būtu dabīga risinājuma. Bet Johnson tas neinteresē. Viņam galvenais ir, es pat teiktu, tas ir zināmā mērā ticības jautājums. Brexit ir kļūst par viņa reliģiju. Un tas ir tas ļaunākais. Ļaudis viens otru uz ielām apmētā ar dažādiem vārdiem un ar vairāk kaut ko arī. Vienkārši reliģiju dēļ.
Lielbritānijā, ja mēs atceramies 16. Gada referendumu, tad 48% iedzīvotāji nobalsoja par palikšanu. Jā, bet tur jau tā lieta, ka viņiem jau sastāstīja kaut ko citu, nekā patiesībā būs. Bez šobam Farač viņiem samuldēja, es nezinu ko, tie tā bija pirmā lielā un sekmīgā, es pasvītroju, ļoti sekmīgā melu kampaņa. Un tā turpinājas, tagad es lasu Britu avīzēs par Brexita partijas. Tā tagad ir tā partija, kur blakus Johnsonam mēģina dabūt cauri to Lielbritānijas aiziešanu. Tur viss notiek ārkārtīgi rupji un prasti. Tur no Anglijas smalkās konstitucionālās izrīcības nav nekā. Un piedevām vēl parlaments. Parlaments, zināmā mērā, nonācis galīgā strupceļā. Jo ļoti liels britu vairums nevēlas Jeremy Corbynu kā premjerministru. Jo Corbyns ir izteikts, es pasvītroju, izteikts marksists ar visām no tām izrietošām sekām. No kur viņi tādu izraktēnu dabūja? Tur ir vēlēja leiboristu partiju. Atsimredzot, tur ir tāda cilvēka. Daļa, jā, nenau. Daļa no viņiem, kas viņu bīdīja, izbīdīja. Un tad es ar tādu klusu nosaldīju, domāju par Tony Blairu, kuram piesēja viņa draudzību ar George Bush jaunāko, viņa piedalīšanos Irākas karā. Un vienkārši nomet no amata. Bet tas bija saprātīgs cilvēks, un vēl šodien viņš runā saprātīgu valodu. Es viņā labprāt klausos, bet Corbyn runās, ir grūti klausīties, un Corbynam nav noteikts nostājas Brexit jautājumā. Tā, viņam neitrāls tā, tas ir neitrāls viņš. Dukos nozīmē neitrāls, viņš nevar būt neitrāls. Šis nav jautājums, kur var būt neitrāls, jo Britu sabiedrība ir sadalījusies divās daļās. Viena daļa ir par to, ka palikt Eiropas Savienībā, un otra ir pret to. Un katra diena, kurā uzstājas Corbyns un Johnsons, plaisas starp šīm abām iedzīvotāju grupām palielina. Varbūt ir derīgi atgādināt klausītājiem, kas tad galu galā bija pamatā tam visam. Lielais vairums par aiziešanu nobalsoja Anglijas austrumu daļā. Mazajās piekrastes pilsētiņās un ne tikai piekrastes pilsētiņās, Britu onkuļu dants vēlējās, lai viņiem tiktu atgriezt vecā labā Anglija, Lielbritānija, kas jau vairs nav iespējams. Tas ir pilnīgs absurds. Viņiem nepatika te krāsa, ne viņiem nepatika poļi. Paši ielaidus. Paši viņus ielaidus. Ja. Un nezin kas vēl. Skoti nobalsoja pret izstāšanos. Un pretīstāšos nobalsoja arī Vels. Ziemeļīri no Vels, tas ir varbūt mazāk. Izteikti tomēr. Bet, nu, arī tas. Tad būtībā no Lielbritānijas tām četrām sastāvdaļām tikai vien īsti nobalsoja pret. Bet ne London. Ne London, jā. Jo Londonā ir jau šebrižam ļoti, tas kā nu mums te ir pieņemts izteikties, multikulturālu sabiedrību. Tur gadu desmit atpakaļ skats uz ielas bija pavisam citā. Tā ir ar Lielbritāniju. Un kas notiks tālāk?
Un mūsu tautieši tur arī Kārlietu ministrs nepārtraukti aicina reģistrēties. Pēc Brexitam, ja viņš iestājas, ir viena maza daļa reģistrējusies salīdzinoši. Tur tā lieta ir, un es godīgi sakot arī nesaprotu. Ko, ja viņi grib atgriezties mājās pie mums, laipni lūgtu. Es domāju, ka tagad bija tā reize viņus aicināt atpakaļ, jo tur paliek tā lieta viņam nedroša. Nu, paties paliek nedroši. Poļi. Polijas vēstnieks, tur ir 800 tūkstoši poļu, kas dzīvo un strādā Lielbritānijā. Visiem viņiem poļu vēstnieks Lielbritānijā ir izsūtīts personīgas vēstules ar aicinājumu atgriezties Polijā. Un pareizi dar. Bet ir vēl viens aspekts, atvaino, ka es tā iespraucos. Redzi. Mēs zinām, ka tas saistīts ar visi sādām elektroniskām cilvēku informatīvu elektroniskām ietekmēšanas metodēm. Un nepavēl tāds rezultāts bija, kurš pie pareizes informācijas visdrīzākais nebūtu bijis tāds. Nu, godīgs pareizes informācijas. Jā. Bet Lielbritānija šobrīd ir arī NATO valsts. Jā. Ja viņa sadalās daudz dažādās šķembās, tad... Viņas, teiksim, spēks ir krietni mazāks, un viņa nosadz vienu skaistu tādu, nu, teiksim, reģionu ar stipru, teiksim, kopīgu floti un ne tikai floti, jā. Un tad jautājums, redz, principā tā ir pavājināšanās NATO. Es atļaušos tev uz to teikt sekojošo. Es savā vēstnieka darbībā pašā sākuma posmā to pieredēju, kā tas notiek Čehoslovākijā. Čehoslovākija nebija liela valsts, bet viņa tomēr bija ievērojama valsts ar zinām iedzīvotāju skaitu un zinām svaru Eiropas visā politikā. Tikko viņa sadalījās divās daļās Slovākijā un Čehijā, tās bija divas mazas valstiņas. Neskatoties uz visu. Un to viņa arī ļoti labi pašapzinājās. Tas viņam pamatīgi iesita. To vēl nav apzinājušies briti. Angļi galvenokārt. Es domāju, ka Skoti to saprot, varbūt to saprot arī Ziemeļīrijā. Es to nezinu. Ziemeļīrijā ļoti sarežģīti ir. Nu tā, tas ir tas bēdu stāsts par Lielbritāniju un Brexitu. Bet pirms mēs pieejam Amerikas Savienotām valstīm, Es tev labprāt pajautātu par Persijas jūras līča valstīm un visām tām konfrontācijām un hutiešiem un Irānu un Saudarābu lietām. Un katrā ziņā, nu, es esmu pārliecināts, ka pastarpināti jau Irāna ir parūpējusies, lai hutieši tur kaut ko vietriec viņas kļaudajiem konkurentam. Nu, cik tālāk mēs varam runāt par tiešu Irānas līdzdalību. Un labi, ka Amerikāņi iemet tā kā savu naftas rezervus daļu. Tās cenas neuzliec atkal debesīs naftas produktiem. Tas reiz atkal viss sarežģīja. Un otrs puses, tas varbūt bija tāds spēles moments, lai tos irāņi zināmā mērā liktu mierā, jo, ja tiešām tur sākās kaut kas ilgstošs, nu, teiksim, laika ziņā, ja, kaut kāda kara darbība, es domāju, ka tas varētu ietekmēt diezgan būtiski daudz lietas. Bez šaubām. Un es domāju, ka šajā ziņā viss tāds... Uzskatāmākais piemērs ir Asads Sīrijā. Asads ir gandrīz vinnējis, nu pat jau izskatās. Ļoti nelielā Sīrijas daļā vēl ir palikuši nemiernieki. Bet viņš stāv uz drupu kaudzes. Sīrija ir vienīga drupu kaudze. Burtiskā nozīmē un arī pārnestā nozīmē. Un ja... Irāna uzsāks karu ar savienotiem valstīm. Tas pats notiks ar Irānu. Es domāju, ka viņi to nekad nedarīs. Jo, lai cik patriotiski viņi būtu, es būdams vēstnieks Turcijā, Ankarā bieži sastapos vietnicā ar jauniem irāņiem, kur tur bija atbraukuši. Viņi toreiz viņi brauc tur, dažādos uzdevumos, un no rīta pie brokstiem mēs sastapāmies un gari runājam, un ne tikai pie brokstīs vien. Viņi ir ārkārtīgi patriotiski, un zinām, arī es varētu teikt,
gaiši cilvēki. Nu, morālās ziņā tie ir skaidri. Jautājums par politisko reliģiju varētu teikt, nu tā, politisko reliģiju, jā. Tā cita lieta. Nu, skaidrs viņi ir Izraēlē, teiksim, nainīgi. Tas pats par sevi saprotam. Bet tur ārā pasaulē pietiekam daudz tādu. Jā, es domāju, šeit viss svarīgākais ir tas, ko izdomā Sauda Arābijas princis. Ja viņam ir visspēcīgākā armija tur, vislabāk apbruņotā. Bet pagaidām neizrādījās tā kā īpaši, teiksim, nu, piedot tā, tā kaujas gatavību. Nu, redz, viena lieta ir armija stipri apbruņot, bet vēl viņai vajag būt nu, kaut kādai kara pieredzēji un vēl visam kam piedot. Nu, tā es tā saku. Man tādas aizdomas, ka Irāņiem varētu būt kaujas spējīgāks vienības, ir īpaši jā, ņemot vērā jā. Sīrijas kara līdzdalību. Jā, jā. Es tikai gribētu tev atgādināt par to runājot, varbūt tas tā no otrā pasaules kara laikiem. Vāciešu vidū bija tāds anekdots par to, cik apkalpē cilvēku ir itāliešu izpletnēcē lidmašīnā. Pirmais pilots, otrais pilots radists, viens izpletnēcējs, un astoņi, kas viņi izgrūž no lidmašīnas. Tas tā. Nu jā, Musolīni parasti neparādīja kaut kādu spēku kaujās, pat iekarojot Etiopiju, kur pretojās ar zobeniem un šķēpiem blakus arī bisēm. Jā, diemžēl tā nu ir. Nezinu, kā tas ir šodien, bet tā tas bija toreiz, un tas varētu arī attiekties, zinām, mērā uz Saudarābiju. Bet no Saudarābijas princis tomēr ir un paliek ļoti, ļoti ietekmīgs. Nē, es negribu noniecināt, tas nozīmē, ka principā, kāpēc izteicis šīs savas bažas, tikai viena iemesla dēļ, kad jāsaprot, ka ja Saudarābija kaut ko sāk, tad amerikāņiem bija jābūt blakus, jo vienā brīdī var notikt trakas lietas, ja? Ja viņi atstāja vienas pašas, nu, neatkarīgi jā. No tā, ka viņi ļoti labi apbruņot, bet viņiem, nu, nu, tas ir tas pats, kas man mēģināt tagad iestāstīt, ka esam labākais tortu cepējs un iet uz kaut kādu konkursu. Es drīzākais zaudēt tām dāmām, kas to dara regulāri. Jā. Es domāju, amerikāņi mēģinās neļaut Saudarābijas princim uzsākt kaut kādu kardarbību pret Irānu. Vai viņiem tas izdosies, to es nezinu. Tas ir tas, ko es te varētu pateikt, stāvoklis Persijas līča apkaimē ir ļoti neskaidrs, ļoti volatīls. Katru mirkli tur kaut kas var mainīties un notikt. Un Izraēļi, ar Izraēļiem jāreķinā, tā ir atomvalsts. Ja, es jau gribu tev arī godīgi pateikt, es arī par Trumpu līdz galam neesmu pārliecināts, ja viņi pēkšņi kādā dusmu uzplūdā, viņš var kaut ko tur uzmest, bet tā Irānā ir tiešām, jā. Kā tu teici, daudzi gaiši cilvēki. Nē, nu, protams, tur visi sādi arī citādi varbūt, kas tur ar citādi domājošiem izrīkojas, nu, pavisam nelabi, ja? Es par to neapstrīdu, ja? Bet principā tur viņi nebūtu pelnījuši, lai persiešiem met virsū atombumu. Nu, 70 miljoni viņi tur ir. Jā, labi, tas ir tik tālu par to. Bet tagad jau tik pieminēt Trumps. Nedomāju, ka nākošais jau būtu mūsu tēmats. Būt par impeachment un Biden. Jā, jā, par nu, šis impeachment. Tas nozīmē, man grūti to ir pat īpaši pārtūkot. Ne jau vēl lieto to. Angļu vārdu lieto arī ar latviešu galotnu un lieto latviešu olodā. Es teiktu pats saukšanu. Vai tas tā no būtība? Prezidenta atsaukšanu no amata. Nav nu, teiksim tā. Apmēram. Loģiski, loģiski. Jā, bet ne burtiski. Nu un tagad varbūt ir vērts paskaidrot radio klausītājiem, kas tad īsti notika, kas izraisīja jaunākos Protams. Notikums. Trumps savu svars apziņā bija mēģinājis sarunāt ar jauno Ukrainas prezidentu Zeļenski, ka viņš izmeklē Baidena dēlu darbību Ukrainā. Vai tur ir kas meklējums, vai tur ir kāda korupcija, vai kas nav. Viņš ir bijis
kompānijas prezidents Ukrainā, dēls, es domāju. Uzraudzības padomes loceklis vienā lielā gāzes un vakarā. Firmā, jā, kas ir. Nu, tāds, tas ir ļoti nopietni, un tu varētu būt kaut kāda arī korupcijas ēna vai kas, bet Trumps, ko izdarīja, viņš pusstundas sarunāt Zelenski 8 reizes atgādināja Ukraiņu prezidentam, ka viņš sagaida šo pretību nākšanu. 8 reizes. Un vēl pirms tam es atvainojos, cik es atceros, bija mazliet pieturējis kaut kāda finansiāla atbalsta, ko bija. 400 miljoni bija piešķirti palīdzībai Ukrainai. To Trumps pēkšņi apturēja. Un lika saprast Zeļenskiem skaidru un gaišu, ka ja viņš nedarīs kā vajag, tad tā tas arī paliks, nekāda palīdzība tālāk materiāli nebūs. Nu, viss tas nāca gaismā, un tas ir nopietnis pārkāpums. Šis otrais savienojums, ne tikai saruna, bet arī tāda naudas dozes, un parāda tāda biznesa spiediena taktika, es teiktu. Nu. Ka uz partneri tādējā, to varbūt mazāko partneri, mazāko akcionāru. Jā, nu, Ukraina nav nekāds mazākais. Nē, ne, es tik smējos, no tā, no, pret Ameriku viņi mazāk. Jā, bet tāpat laikā, kāpēc tas tā ir noticis? Tad, ka Trumps ir zaudējis Lūdzu Pidešanu, es domāju, viņš nav normāli. Ar viņu kaut kas ir noticis, nu, garīgi jāplākstē. Jo, nu, piemēram, skatīsimies, kas tālāk kādu simptomu. Viņš runās ir par to, ka uz tiem meksikāņiem, kas mēģina pārkļūt robežai, viņam vajag šaut kājās. Nu, tas ir kaut kas pilnīgi neiedomājams. Jeb arī tur vajag izrakt grāvs, kur ielaist iekšā čūskas un krokodilu. Tas ir domāts, ka krokodaļa apēd čūskas vai otrādi. Grūti pateikt, ko viņi ēst. Bet pats fakts kā tāds, nu, liek ļoti šobīties par viņu garīgiem spējām. Nu, tagad, redz, viņš ir, domājis, vieglāk ir izrakt grāvu, nekā uzcelt mūri apkārt, Ķīnas mūri viņam grūti uzcelt tur. Nu, tad viņam ir šāds priekšlikums. Atdrijot. Tas tā, bet patiesībā jau, nu, pat šī dienās bija preses konferences kopā ar Somijas prezidentu Sauli Niinistu, kurš ir aizbraucis savinētiem valstīm. Un tur nu Trumps ir uzvedies kā pilnīgi ārprātīgs. Lamājies pa labi, pa kreisi, apsaukājis klātesošo žurnālistu par koruptiem meļiem un Amerikas presi par, nu, nav kaut kā tu tos vārdus. Par pērkamām staigulēm nu, noteiktāk apmēram, ja? Es tā pieklājīgi mēģinu teikt. Nu, tas tā pieklājīgā veidā. Viņš lietoja. Pastaigājās, pastaigājās. Viņš lietoja. Es arī staigāju. Viņš arī lietoja daudz nopietnākus tur. Jā. Apvainojums. Jā, un arī pērk kaut ko, jā. Un es domāju, ka tas, ja tas Ukraiņu gadījums, uz to nevarēja nereaģēt. Es domāju, kā demokrātu vairākuma vadītāja pārstāv palātā Pelosi nebija sajūsmā par to, bet viņa nevarēja, šī sieviete nevarēja nereaģēt uz to. Tā viņa būtu parādījusi pilnīgi bezspēcību. Un tagad nu, Trumpam ir viss, kas ir saistīts ar impeachment. Tā ir nemitīgs nopratināšanas no viņa darbinieku nopratināšanas, rakāšanās pa dokumentiem. Tur nāks ārā ļoti daudz, kas. Jā, bet man tikai viena tāda lieta, mēs jau mazliet pirms raidījumu tā aprunāju. Es domāju, ka Trumpu, lai arī tas viņam nepatīkami, viņš jau kā lieņemis pozīciju uzbrūkošu, agresīvu, jā, protams, sevi aizstāvošu, sabiedrību nepārtraukt polarizējošu, un ne uz kaut kādu objektīvu, jo viņam jau, redzi, pavisam citi tādi nostāji. Viņam ir gluži tā, kad, ja es spēlēju futbolu, un ja tiesnesi neredz, tad es drīkst pretiniekam arī pa kā iespert. Jā.
Viņam tāda nostāja, jo video it kā sagrāk nebija, kad varēja pagriezt atpakaļ un parādīt tiesnesim video. Es iespēju. Es domāju, ka Trumps tagad vairs nereiķinās ne ar ko. Bet viņš ir pati stiprākā valsts. Viņš vienā brīdī var izdomāt, ka Irāņi ir tāda un šitāda, un ka viņiem vajag pārmācīt viņus. Jā, Koņš tas darīs. Ir viens savā neprātā. Nu, vienkārši savā iedomā. Nu. Un Amerikas Savienoto Valsts sabiedrība viņš ir sašķēlis, tāpat kā Johnsons ir sašķēlis Lielbritānijas. Un tagad ir pēdējais, ir viņš ir piedraudējis ar pilsoņu karu. Trumps ir piedraudējis ar pilsoņu karu. Respektīvi, tas ir citā valodā runājot. Ja jūs aiztiksiet man prezidentūru, es aiziešu, bet es noraušu sev līdz savienotās valsts bez debedī. No, reku vēl vien, reku, cik labi ideja. Anglijā jau šitas notiek. Jā, tagad, nu, gatavojas tā. Jā. Tagad vajag tikai vēl sašķaut Amerikas Savienotās valsts, un kā domā, kurā vietā aplaudēs? Un visādi atbalstīs ar visiem elektroniskajiem veidiem šo labo ideju? Es domāju, ka tie, kas sēž Maskavā... Un ne tikai. Tie var jūs tiek ļoti apmierināti. Jo viņi ir ļoti, ļoti sekmīgi strādājuši un piestrādājuši, lai tas viss notiktos, un kur vien ir kaut kāda šķelšanas. Un tāda ir arī mūsu sabiedrība šeit Latvijā. Tur viņi, protams, ir klāt ar savu palīdzību. Nu, tagad es, piemēram, esmu skatījies arī Krievu televīzijā. Okupācija, Igaunija, nekas tam līdzīgs. Igauņu valdība brīvprātīgi pievienojās. Vai mēs šodien to vairs varam iedomāties? Man skudriņš iet pa muguru. Es esmu to visu redzējis un piedzīvojis, kā tas šeit notika Latvijā 1940. Gadā. Ko tas nozīmē brīvprātīgi pievienotie. Lūk tā. Es tagad gribētu mazliet runāt par kaut ko citu. Sevišķi daudz nav laika arī palicis. Nu, tagad ir diezgan daudz tiek runāts par Gretu Thunbergu un par klimata pārmaiņam. Man ir jāsaka tā ļoti smieklīgā kārtā. Es jau esmu paspējis ar diviem saviem vistuvākiem draugiem. Saplēsties. Es neteikšu saplēsties. Pastrīdēties. Bet mēs izrādījāmies dažādās pozīcijās. Jo te jau vairs pat, piemēram, Latvijā un vakar raidījumā tieši runa, tas bija labs raidījums manā uzturē. Tur bija saprātīgi cilvēki sanākuši liela daļa un runāja par to, ka klimata izmaiņas ir acīm redzamas. Kā viņas ir radušās? Vai tā sākums ir bijis dabīgs un cilvēks tam ir pielietis savu roku? Vai arī tas ir tikai cilvēka rīcības seks? To mēs arī tā tieši neuzināsim. Mēs tikai zinām to, ka ir jāsāk rīkoties un ir pēdējais brīdis kaut ko darīt. Mazināt. Lai mēs, no savas puses. Lai mēs neaizietu visi postā. Nu un tad Greta Thunberg nabadzīt. Skolnieca bizīti kļūst par, es nezinu, par simbolu vai par strīdus, kaut kādu ābolu tam līdzīgi. Man, piemēram, tiek teikt tā. Greta Thunberg ir nopirkuši tie un tie un tie, un viņi iespaidoši un viņai iestāstījuši. Nu, protams, ir, man liekas, vai pirmais jautājums. Vai Soros kungs viņu atbalst? Es nesaku, ka Soros ir kaut kas obligāti vienmēr slikts, bet... Nu, redz, nu jā. Nu, es tagad gribētu teikt tā. Katrs, kura ir bijis pusauģi ģimenē, zin, ka viņam kaut ko iestāstīt. Tas ir pildīgi veltīgi. Tas ir veltīgs pasākums. Viņš jau teiks tā, jā, labi, norunāt, bet darīs viss tā, kā viņam ir pašam tas teiks pareizi.
Un tas pats ir arī Grēta Tunbergu. Viņai visi zina, ka viņai ir Asperger sindroms. Viņš nozīmē, ka viņa koncentrējas uz vienu kaut kādu noteiktu lietu. Es esmu dzirdējis vairākas viņas runas. Man viņš šķiet sekundārs moments. Svarīgi ir tas, ka viņas uzstāšanās un viņas acie vārdi, kas tika teikt dažādos grēmjumos, tie ir panākuši to, ka pa šīm lietām sāk domāt. Un te pagājušās nedēļas beigās 4 miljoni jauniešu demonstrēja visā pasaulē. Tas nav nekāds joks, mīļa. Tas nav nekāds joks, 4 miljoni. Un tie ir jauni cilvēki, kuri uzstājas pret mūsu patērētāju sabiedrības galvenajām tendencēm. Ar mūsu nevajadzīgo, es teiktu ar nevajadzīgo patēriņu, piesārņojot visu apkārtējo vidi. Es domāju, ka tā šajā ziņā Tunbergas darbība ir izteikti pozitīva. Bet tie, kur grib strīdēs par viņu kā par personu, un viņa ir tāda, un viņa ir šāda, es personīgi atsakos tur piedalīties. Un man šķiet, ka šo strīdus noreducējot uz Tunbergas personību, un uz to, kas viņu un kurš ir viņu nopircis vai nav nopircis. Tas arī ir tā ir melīgas propagandas ietekme. Ne, nu, godīgi, es tev pateikšu savu viedokli. Es ar tev piekrītu, ka ir divas versijas. Pirmā versija, ka šobrīd tik tiešām klimats nu, teiksim, sakrast, varētu teikt tā, ja paliek karstāks, karstāks un visas tādas lietas, kas ir sliktas, iznāk. Bet tai pašā laikā es arī tev piekrītēju otrai tēzē, ko tu teici. Cilvēks tur ir pielicis roku, bet cik daudz mēs nezinām, un jautājums par to, ko mēs varam samazināt, ir jāsamazina. Ja? Un tas ir jādomā ne tikai tur Latvijai, ja? Formāli vienai no zaļākai valstī un tā tālāk. Un, protams, man vēl vairāk tracina tas, kad ir tāda biznesa kultūra jau labu laiku izveidojusies, kas rada nepārtraukti daudz vairāk atkritumus un iztērē resursus ļoti neracionāli. Jā. Es paņemšu kaut vai to pašu vienu piemēru. Nevis pa plasmas maiziņiem, bet jāgrāk, piemēram, bija kaut kāda detaļa automašīnai, kur varēja vienu mazu detaļiņu nomainīt. Tad tagad viss ir lielos agregātos. Viena detaļiņa saplīst, tev maina agregātu. Ātri un viegli nomaina, bet tas dārg maksā. Bet īstenībā pareizāk jau būtu to vienu mazo detaļiņu nomainīt. Bet tad jau nav biznes. Saproti? Jā, jā, jā. Un šī stratēģija uz maksimālu peļņu nereiķināties ar dabas resursu izniekošanu, jo tie pārējie, kas vēl strādā, tiek izmesti miskastē. Nu, protams, viņi var pēc tam pārstrādāt, bet cik daudz, tas atkal pakal prasa citus, teiksim, resursus. Ja? Tā skaitā varbūt arī kādas vēl papildus siltumnicu radošas ja? Resursu izlaišanu mūsu atmosfērā. Nu, tas, tā ir tā problēma. Saka, pateic vienu piemēru, nu es par plasmas maisiņiem nerunāju. Jā, nu un tas ļoti tipisks tā attieksme, attiecīga attieksme, pilnīt pa visu varas makti, izpaudās šeit Rīgā, atkritumu izvešanas organizēšanā. Un otrs ir, ko es atkal teiktu tā, man ārkārtīgi nepatīk, kad runā par vispārēju pārticību. Ja? Man visu laiku liekas jau tas sen, kopš bērnības, ja? Ka turība ir tā labā, nevis pārticība. Ja, kad es visu laiku kaut ko saražoju, ko man nevajag, tad tas nemaz nav tas labāk. Ne, nu, laikam drusciņi vajag vairāk nekā īstenībā patērē, lai vienmēr būtu pietiekami. Ja? Bet pārmērības nekad nav labas. Un tas atkal ir izšķērtīgi, jo mums jādomā ne tikai par to, kad šie visi
ir tādā apritē, ka it kā pēc matērijas nezūdamības principa it kā viss varētu atgriezties atpakaļ. Ja? Tā pašā laikā mēs daudz dabas resursus izmantojam. Nu, pilnīgi lieki. Pilnīgi lieki. Nu, un, protams, un tāpēc tava kritika par to patērētāju kultūras pārmērību, to masu, kas izraugus no masu kultūras, teiksim, tādas propagandas un cilvēkam iestāst visi sādas lietas, ka tur gan arī, nu, es negribētu teikt, ka parastā pārtika nav tas labākais, rekutē vātri var ir paēst, un tas ir baigi labi. Nu, nu, vajadzētu tikai paskatīties, padomāt par to, ko mēs skatāmies televīzijā. Mēs skatāmies kādu raidījumu ar filmu vienalga, ko pa vidu mums pamodina pirkt. Vai tas mums ir vajadzīgs? Es domāju, ka nē. Jā, nu, katrā ziņā tās ir pārdomas par to, kas pat labāk notiek, un par to, ko ir izdarījis tas zviedrs skolnieks. Es domāju, ka viņi izdarījis ļoti lielu pozitīvu darbu. Jā, bet es godīgi saku, es piekrītu tev. Un tādā nozīmē, kad akcents ir, tas pārvieptais ģīmītis, ja, mani neiedvesmo. Jo viņi man runā saskanīgas lietas, kuras vairāk vai mazāk es varu vēl ieklausīties, varbūt es kaut ko esmu palaidis garām, jo viņi pie tā ir tikai domājis, varbūt tāpat kā daudz cits jautājums, bet mani šī forma neuzrunā, kā viņi uzstājas. Un manu pārliecību nemaina. Tur tā visa lieta. Cita lieta, kad es tā domāju par savu dēlu un dēlu, potenciālu dēlu, kas vēl nav. Ja? Jaunākā dēla, piemēram. Ja? Ka tā ir tā būtība, ja? Un tas ir jāiestāst. Bez šaubām, ja? Jā. Es arī domāju galvenokārt par, katrs mēs domājam par sevi. Man ir ļoti liela ģimene, man ir mazbērni jau, mēs, kas sanākam kopā, mēs tur skaitījām, tur jau ir pie 20 cilvēku. Tas ir ļoti, ļoti daudz. Tas un mēs gribam, lai viņiem būtu labi. Jā. Tā ir mūsu karsta vēl. Nu, teiksim, man konkrēti, nu, daži gadu vēl labākā gadījumā, un sveiki, bet no viņi dzīvos. Dzīves priecīgs vēl, jā. Nu, protams, to, tur mēs redzam sevi. Un tā ir tā turpināšanās, tā normālā, tīri filozofiski. Nu, tauta jau ir tā, kas ir sociāls organisms, ne tikai indivīdi. Tā nav tikai masa, kuru var nosvērt. Jā, nu, tā tas ir. Nu, un tagad šeit Latvijā. Man visvairāk pārsteidz. Ja nu, ko tas mē pārsteidz? Būtībā tā ir zināma lieta. Izglītības trūkums, kas izpaužas Saimā, es teikšu arī valdībā. Man šķiet, ka ir zināma mērā labi, ka mums ir tādi no ārpuses nākuši cilvēki, kā Levits un Kariņš, kurā vādā tiecīgās institūcijas. Bet kas attiec uz ministriem un viņu darbībām, un arī uz Saimas deputātu uzstāšanos, un uz viņu indulģents līmeni, tad es jūtos dziļi vīlēs. Jā. Es domāju, ka mēs 30 gados varējām izdarīt vairāk, varējām labāk izglītot nākošo paudzi, to mēs nu neesam izdarījuši. Tagad mums ir jāņem par labu to, kā tas ir. Un tur nav īpaši, ko mētāt kulaks pagaišs. Tā jau tagad ir mūsu vaina lielā. Bet es tev godīgi pateikšu vēl vienu lietu. Redzi, jaunās partijas, kas ienāca, nāca ar skaidru kontrapozīciju. Tagad tas mazliet mazinājies ir, jo jāsadarbojas ir, jāsastrādājas ir, un tas ir labi. Tas ir policijiem arī jāprot, ne tikai konfrontēt viedokļus, priekšlikumus, programmas, bet arī sastrādāties. Nu, citādāk jau nevar, citādāk mēs katrs
savu ierakumu šaujam uz viens uz otru, nekas nenotiek labs. Bet redzi, tas populismu vilnis, kas ir arī zināmā mērā īstenojums, es jau pateikšu pēcam atklāt. Ja nākamgad būtu 500 eiro bruto darba samaks, tie nav nekādi debesu brīnumi. Saprot, Lietuvā jau sen tas ir. Ja? Igaunijā vēl senāk tas ir. Un ar vēl lielāku neapliekam. Es saku piemēru pēc. Cik jau jautājums ir, tajā brīdī, ka veselības aprūpē, es teiktu, izsaku savu pārliecību, piedod, ja? Veselības aprūpē saka, ka naudas nav, un pie reizes pasaka, mēs neko nedrīkstam mainīt nodokļu politiku. Bet, protams, dabas resursu politikā varam, neapliekumu arī varam, pats, kas ir labi. Kas ir labi, es nestrīdos, bet vienkārši nedrīkstam, bet tad, kad gribam, tad drīkstam. Saprot, tāda maza niansīte. Un ja, piemēram, mēs paskatāmies uz to, kas realitāte ir, kad neatliekamai medicīniskai palīdzē, aizvien vairāk jau telefoniski paklausās, nu kā tev operatoram? Jau jātāp tās brigādes, ja, kuras jau brauc pa divi pārsvarā, nevis pa trīs. Ja. Šoferis, kas ir mediķis un Nu, tātad tu saproti. Ja? Un tas jautājums jātiec ne tikai uz veselību, bet arī uz dzīvību. Tev varbūt labāk būtu, nu es tagad teikšu tā atklāt, ja? Ja es būtu premjers, es teiktu tā nevi, arotbiedrības līderis Egils to nesaka, ja? Es labāk paceltu pa 1% PVN un nodrošinātu visu to programmu, lai mediķi nebrauc prom. Lai skolotājs saņem tos 9,3 miljonus jau septembrī, lai viņiem nav jākaujās tur augustā septembrī, vai viņiem iedos tos 9,3. Paceļot viņa darba samaks pa stundu pa 11 eiro centiem. Pa 11. Sarot, man būtu pat kauns, ja premjera vietā teikt, ka tas patreiz nav ietverts budžetā. Es saku, nu tāds nenormālības. Un ja tu pasaki to, rekuja fiskālā disciplīna, tas ir labi, Dabrauskas, kas ir gudrs cilvēks, saslavē mūs, jā. Bet nu labi, fiskālo disciplīnu jau var citādāk panākt. Arī tad, ja tu nespēji izpildīt strateģiski svarīgas lietas, nu tad pacel kaut ko, nu, kaut vai dīzelim, nu, mazliet to. Un iedod medmāsai pie algas, nu, māte mīļā. Piedod par tādu vārdu. Iespējas ir ļoti daudz. No, ja šitās visas noliedz un saka, un mēs tagad pieņemsim budžetu, un mēs pēc pieņem tā budžetu nākamo gadu un šī gada beigas strādāsim pie nodokļu reformas. Nu, mīlīt, nu, bet kāpēc tagad nevar? Kāpēc nevar pacelt to minimālu algu pie reizes neapliekamo minimumu, nesadādzinot darba devējiem darba spēka izmaksas? Nē, to nevar. Nu, atkal, bet, saprot, te visu laiku parādās kaut kādas šaurākas intereses par nacionālām interesēm. Bez šaubām. Ja? Tās ir šaurākas, kad vienkārši gribam iedot vienai darba devēja daļai neapliekamo minimumu, lai viņiem vieglāk būtu. Ok, bet to varēja izdarīt tā, ka arī tam cilvēkam ir lielāk procento minimālo algu un zaudējumu nebūtu, jo 3-2 miljonu neapliekamā minimumā aiziet mīnusā, bet minimāla alga būtu plusā. Un atkal būtu nauda, piemēram, pirmskolas pedagogam, Jā. Kuram ir zemāka alga nekā, teiksim, pirmās klases skolotājiem. Nu, vai tad atkal, nu, es, ka es šito te aptveru savā smadzenēs, es saku, nu, cik var sēdēt tajās te paradigmās, ko paši ir izdomājuši, paši nolikuši, un pēc tam saku, un tagad, ko te jūs gribat? Nu, pasaka ļoti skaisti, mans mīļais Kariņš, ja? Ko viņš saka? Bet mēs te šķidavām... Policistiem, ugunsdzēsēji taisnību iedevām, tiesu darbiniekiem taisnību iedevām, kultūras darbiniekiem taisnību iedevām, pastu darbiniekiem taisnību iedevām, bet iedeva tad 20 miljonu. Un uz vieniem pašiem mediķiem ietaupīja 60. To viņi nesaka. Uz skolotājiem ietaupīja pagaidām 9,3. To viņi nesaka. Ja jau būtu tā, ka viņi būtu paņēmuši rekuitas mediķa naudiņa, rekuitas skolotāja naudiņa, mēs nevaram visiem vienāt, reku ir kultūras darbinieks, viņam ar kaut kas jāied, reku ir policists, reku ir, teiksim, ugundzēsēs, viņam ar kaut ko vajag, reku, teiksim, tiesu darbinieks, reku pasta darbiniekam pavisam maziņa aldziņa, un tad to tur būtu padalījuši, bet nē, viņi jau tā ietampīja. Ja, iedodot pat visiem šitiem, saka, pārējiem kolēģiem, ja, 60 miljonu. Un kur tad tie palika no tiem sūlījumiem? Pēc stāsta tā it kā viņi būtu to neiedevuši, teiksim, tam mediķiem, tāpēc, lai iedotu kultūru. Nav tā. Iedev 23 miljonus. Un 60 pazudas kurstenī. Nu, es uz to varētu piebilst tā.
mani draugs, kurš ļoti labi pārzina ekonomiskās lietas. Un viņam ir ļoti nihilistiskā tieksme. Un es pamazām nosveros uz to pašu. Viņš saka tā, neviena valsts, kurai nav pašai savas neatkarīgas bankas un savas valūtas, ir nulle. Nekas viņa nav. Saulīt, es varu vienkārši tev pateikt, ka tu esi gudrs, kompetents cilvēks, un es atceros, kā toreiz mēs cīnījāmies. Toreiz bija tāda situācija. Bija Biķa kungs, kas ir finiera pārstāvēja darbdevēja konfederāciju. Tālāk bija Pūķa kungs Māris, kas pārstāvēja pašvaldības savienību. Bija es, kas bļauj, kā es kaut viss trīs, ka nedrīkst likvidēt pēdējo Latvijas valsts banku hipotēku. Ja vajag nomainiet vadību, ja vajag to, nedrīkst pāriet uz to, ka mums būs tikai kaut kādi instrumenti, ar kuriem atsevišķos gadījumos, atsevišķos, tariksim, darba devējus uzņēmumus varēsim pabalstīt. Tu tad maz, nu, parodī par banku, valsts banku, ja? Nu, ko es varu pateikt? Savulaik, kad pirmoreiz gribēja to likvidēt, mēs atbalstījām Krištopānu, un pirmais noteikums bija hipotēka zemes banka, paliek valsts banka, nevis tiek privatizēta. Tas ja, ir viens. Nu jā, nu te trekutē. Un tagad, ja mēs apskatāmies pa sekas, mēs varētu atstāt ārpus iekavām Zviedriju, kur tradicionāli ir bagāta valsts bijusi pēdējos gadu desmitos. Nevienmēr, bet pēdējos gadu desmitos. Bet ņemsim Poliju. Labi, Poļi ir daudz, ap 40 miljoniem un tā tālāk un tā joprojām. Bet viņi varēja brīvi rīkoties, un viņus 8. Gada krīze praktiski skāra ļoti nedaudz. Viņi varēja brīvi devalvēt savu valūtu, viņiem bija savu banku, viņi varēja rīkoties. Mēs tur pretī esam, mēs lūdzamies atkal, lai mums Eiropas komisija piešķir kaut kādus fondus. Nu, tev ir absolūta taisnība. Protams, ja mums būtu pašiem savu valūta, mums dažs labs kaimiņš varētu atsevišķos gadījumos ietekmēt daudz vairāk nekā Lielbritānija savu laiku, ietekmē Soros kungs, ja? Nu, to es arī apzinos. Bet tai pašā laikā ir arī citi riski momenti, ja? Es negribētu tā viennozīmīgi skatīties, bet es piekrītu, mēs varētu ietekmēt, ja? Un tā griba mums bieži vien nav, mēs tomēr pa daudz skatāmies uz mūsu baznīcas jumtu, nevis uz tām vērtībām, ko pārstāv baznīca, ja? Uz to krustu, ja? Tad kaut kas no tās kalpa loģikas mums ir palicis. Bet laikam es gribētu tev lūgt, Valdi, vai tu negribētu novēlēt mūsu radio klausītājiem kaut ko jauku un labu, jo rītdien ir mūsu raidījuma atkārtojums un rītdien ir piekdiena. Un tomēr tā ir nedēļas nogale, lielai sabiedrības daļai pati mīļākā nedēļas daļa. Arī man, nu, arī man, kaut es esmu pensionārs, es gribu novēlēt, lai nebūtu pārāk augsts laiks, lai spīdētu arī pa brīžam saule, un mēs visi jūstos labi. Paldies, pie mums bija Valdis Krastiņš, diplomāts un domātājs, kas vienmēr prot analizēt visus ārpolitiskos un arī iekšpolitiskos jautājumus. Paldies! Rītā atkārtojums.